Re! Viss ēters ir te! Jau rīt visā pasaulē atzīmē Starptautisko ģimenes dienu. Tam veltīta īpaša akcija, jo pirms laika bija aizsākusi mākslas skola Kultūras patnes, aicinot bērnus mākslas darbos dažādās tehnikās attēlot savu ģimeni kopīgā laika pavadīšanā. Šos darbus bērni sūtījuši tiem ģimenes locekļiem, kurus pandēmijas dēļ neizdodas satikt klātienē. Bet pašlaik par akcijas Māksla vieno ģimenes rezultātiem jautāsim akcijas organizatorei, mākslas skolas Kultūras patnes direktorei Astrai Rubenei. Labrīt! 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 Kā tad ir? Vai var teikt, ka šī akcija ir noslēgusies, vai tomēr nu, šī ir iniciatīva, kurai tā īsti nav gala un gala sākuma proti tai? Jā, noteikti viņa nav noslēgusies, viņa ir gala sākums, kā jūs teicāt, jo šī diena, šī ģimenes diena ir viens, tas ir 15. Mājas, kurā mākslinieki parasti piedalās un arī māca citas bērnus vai ģimenes zīmēt, gleznot savu ģimeni, tad tagad viņa vēl turpinās un noteikti iesūtīsiet mums lūdzu šajās darbus vēl Facebook mājaslapā, kas ir Kultūras patnes. Ar šo akciju mēs gribējām pirmkārt parādīt to, ka vēlamies pēc to, ka tā ir liela problēma. Tā nav problēma tikai jauniešiem, bet arī senioriem, ar kuriem ģimenes ir jauno rudens, nav tikušies. Un tā klāt būšana, domāju, ir ļoti svarīga gan jauniem, gan gados vecākiem cilvēkiem. Un māksla ir tas veids, kā mēs varam vienot, kā mēs varam attēlot, jo, kā jau jūs zinat, šobrīd ļoti daudzi arī pieaugušie nodarbojas ar mākslu, un bērniem īpaši patīk zīmēt, un īpaši patīk zīmēt savu ģimeni, savas ģimenes locekļus, kā jūs redzējāt, tur arī ir kaķi un suņi, tātad ir tā ģimene nav tikai tā, ka tētis, mamma un bērns, bet lielāka, un mēs šobrīd esam šo akciju izsludinājuši par visu Latviju, un prieks, ka ir atsaukusies mums gan Valka, gan Smiltene, gan Limbaži, gan Ogre, gan Gulbene. Var sakot, atsaucība ir plaša, mēs nojaušam, un šie darbi arī tiks publicēti digitālajā izstādē. Cik tad jauno mākslinieku veikumus varēs online režīmā redzēt? Šobrīd ir apmēram 50, bet nāks klāt, es ļoti ceru, ka ar šo arī reklāmiņa, mēs nāks klāt arī citi zīmējumi, un mēs ļoti gaidām, lai jūs publicējat šajā Facebook mājas lapas tā tenturī māksla vieno, un tas nav pats galvenais, tomēr ir šos darbiņus aizsūtīt šiem saviem vecākiem, vecvecākiem, ne tikai digitāli, bet reāli, lai viņi saņemtu to kā dāvanu, lai saprastu, kad mēs esam kopā un gaidīt to mirku, kad mēs patiešām fiziski būsim kopā. Nu, tiešām sirsnīgi zīmējumi, ka mēs arī redzam ļoti daudz kopā būšanas un smaidīgu galvenais sēņu. Ģimeni jau var attēlot dažādi, kā mēs zinām, bet tiešām smaidi. Paldies, paldies par šo sarunu un paldies. Arī, lai jums priecīga ģimenes diena, ja? Starptautiskā, kas būs. Paldies! Sarunājamies ar Astru Rubeni, organizators mākslas skolas, Kultūras patnes direktori. Tātad Kultūras patņa Facebook lapā pašlaik arī vēl iesniedzami šai darbi un tad virtuālā izstāde, kurā darbi tiks apkopoti ar visai daudzveidīgiem ģimenes redzējumiem. Nu, jācer tādiem, kas ir vērsti uz tādu pozitīvo notikumu atainošanu. Man pirmklasniece, nezinu, kāpēc viņai bija ne zīmējums, bet aprakstā skolā bija jāraksta, ko nodarbojas brīvdienās. Un tad tētis, ko dara brīvdienās, sēž pie datora uzrakstīts. Man nelikās, ka es tā daru absolūti, bet viela pārdomām, jā. Tas ir tas, ko laikam redz, jā. Jā. Strādājiet mazāk, esiet vairāk kopā ar ģimeni. Bērni visu pamana. Iespēja robežās, protams, attālinātajā režīmā jau, nu, kurš nesēž pie datora, jā.